Aptaujas sola četrām partijām ļoti līdzīgus rezultātus – starp 15 un 18%. Nīderlandes politikas jaunākā zvaigzne ir jaunā sociālā līguma partija. Tā izveidota pirms 3 mēnešiem, un tās līderis ir pieredzējis parlamentārietis Pīters Omcits. Viņš savulaik atklāja bērnu pabalstu skandālu, kas 2020. gada beigās sagrāva Marka Rutes trešo valdību, kura bija arī Omcita paša partija. To darot, viņš, protams, izpelnījās kolēģu dusmas un apzīmējumus – psihopāts un kretīns. Eksperti domā, ka Omcita popularitāte liecina, ka pēc 13 gadiem kopā ar piegludināto un iznesīgo Marku Ruti, nīderlandieši grib citādāku valsts vadītāju. Omcita partija ir pamatā centriska, bet labēja attiecībā uz migrāciju, abortiem un transpersonu tiesībām. Līdzīgus rezultātus aptaujas sola arī aizejošā premjera Marka Rutes partijai VVD, kuru tagad vada imigrante Dilana Iešilgoza, un arī zaļajiem un leiboristiem, kuru apvienoto sarakstu vada Frans Timmermans, kurš līdz nesenam laikam bija Eiropas komisijas izpildu viceprezidents un atbildīgs par zaļo kursu. Pēdējā laikā pieaudzis arī atbalsts Gerta Vilders galēji labējai brīvības partijai. Viņš vēlas referendumu par Nīderlandes izstāšanos no Eiropas Savienības un ir aicinājis pārtraukt visas ieroču piegādes Ukrainai. Un kā vienmēr, steigā apkārt tikai ir apsardzi. Vildersa iekļūšana valdībā būtu satricinājums Nīderlandes politikai. Pēdējos 10 gados citas partijas ir atteikušās sadarboties ar viņu, bet jaunā VVD partijas līdere kampaņas sākumā vismaz šādu sarkano līniju nenovilka. Un kopš tā laika Vilders ir uzņēmis mērenāku toni. Ilze Nagla, Latvijas televīzija.